Ventspils komunālā pārvalde vēlas vērst ventspilnieku uzmanību un atgādināt, cik svarīga ir saulaicīga meliorācijas grāvju tīrīšana savā privātuma īpašuma pieguļošajā teritorijā. Darbi jāveic, lai grāvī optimāli nodrošinātu ūdens caurlaidību un nerastos plūdu risks. Nu, rudens ir parasti skaists periods, viss priecējās pa augļiem, par lapām, ja. Bet ir arī tas blaks efekts tomēr, ja, kad tas lapas ir un ābolu un bumbieru un plūmas sakrīt grāvjos, ja. Un diezgan bieži novēros, ka tas ir iemesls, lai, piemēram, pēc tam nodambētos caurtekas. Un ziemai sevišķi, ka tas lapas neļauj sasaltam ūdenim, un tur un tas sasals kaut kā daļēji tāds viss. Un veidojas tāds korķis grāvjos, un notiek pārplūst grāvus. Un tas ir šis bija pa iemeslu, bija tāds vairākas gadus atpakaļ, atcerieties pārventēt tādu lieli plūdi. Galvenais iemesls bija tas, ka netīrīti grāvji bija tieši ar lapām un āboliem. Un šī iemesla dēļ faktiski noplūda vesels rajons. Tā kā aicina cilvēks tomēr ļoti atbildīgi to attiekties. Arī Ventspils pilsētas saistošie noteikumi numur 7 paredz, ka iedzīvotājiem ir jārūpējas par meliorācijas grāvju saulaicīgu tīrīšanu no dažādām rudens veltēm. Tāpēc rūpēsimies par savu un cienīsim arī citu kaimiņu īpašumus, lai nerastos lieli zaudējumi.